Čau visiem svētdienā, čau visiem, mēs jau ejam garām teātrim. Mēs, protams, ejam uz tirdziņu, kas notiek Vidzemes tirgū. Antīko flea market, antīko un vintage lietu tirdziņš. Nu, tad ejam izlūkos, ejam izpētīt. Pastieties svētdienas rītā, kā mums šeit izskatās. 9:30 ir tagad. Tirdziņš atvērts no 9. Visi kārtīgi mednieki, visi kārtīgi hunteri. Parasti jau ir 9, lai nosmeltu pirmo zupu. Mēs lēnām, mums nav kur skriet. Mēs ejam baudīt atmosfēru. Nu, tāda. Citi jau vēl guļ svētdienas rītā. Citi skrien. Varbūt es no rīta nevarētu šitā paskriet. Es vēl neesmu iedzērus nevienu kafiju. Nevienu. Arī, kur es esmu? Tā, kas nav iedzērus nevienu kafiju. Tālūk. Nu ko, baudīsim Rīgas atmosfēru, ja? Ejam uz tirdziņu, ejam medīties, ejam noskaidrot atmosfēru, paskatieties, ko cilvēki pērk, ko pārdod. Nu, fonā, protams, arī ir dārzeņu tirgs. Vispār forši. Vidzemes tirgus viens no tādiem populārākiem tirgiem no laikiem jau. Tas arī bija manu vecākiem mīļotākais tirgs. Mana mamma vienmēr gāja uz šo tirdziņu. Tad kur šeit ir kāda atmosfēra. Nu forši. Laiks arī ir izdevies. Vislielākais tirdzniecības tirgus darbinieku biedrs ir lietus tomēr, es tā saprotu. Tad, ja tu brauc un kaut ko gribi pirkt un lietains laiks, cevišķi tur, kur ir ļoti grūta pieeja. Nu, tam zin kā citur, kur uztaisa tirgu, kas saka, Ikšķilē pļavā vai Ādažos pļavā. Nu, ja tu saproti, gumijniekus tad vajag ņemt. Mani gumijnieki ir dārzā, bet, atmosfēra būs jauka un silta. Nu, ko gaidīsim tulītās? Nu, redziet, 9:30, ja? 9:20 rāda pulkstenis. Re, kur ir, Baigā partija, tur reklāma, tas tā nebija domāts. Nu, tālūk, redzim, no rīta, ja mēs ejam, tad, mēs, protams, redzam daudz turistus. Arī mums ir autobus Ādažu Rīga 6821. Kādā Ādažu Rīga? Nu, cilvēki ar busiņu atbrauc. Nu, vajag taču apskatīt dzimto Rīgu arī. Nu, jā, un, protams, kad mums šeit ir arī ārzemnieki, mums ir ķīnieši, kas šeit dzīvo. Tā kā mums ir multikulturāla vide, multinacionāla. Ja šī tā turpināsies, mums būs tā kā Amerikā. Tagad būs films ar amerikāņiem. Tā, nu, tu gribi redzēt, tas my outfit today, visa melnā. Nu, tagad ejam. Es tā nejūtu kustību, pilnīgi es nemaz neredzu, ka te ir cilvēki, kas tā bariem skriet uz tirdziņu. Jo parasti tad, kad ir tirdziņš, tad, cilvēki no rīta jau pirmie rekurēs mēs. Nu tā, par to mums ir security uz katra stūra. Nu ko, ejam iekšā. Atkal, lūdzu, šeit ir tā ir tā ieeja. Tātad mums ir no rīta iespēja paskatīties, kur kas notiek. Un, protams, antīko lietu tirdziņš ir sācies šeit. Bet ko es šeit redzu? Tātad, tad, ja tu gribi braukt tirgot šeit, tad lūdzu. Ja parasti trešdienās te ir ēdiena, tad šeit ir trauku glāzes. Un pats interesantākais, ko tu vari parakņāties,
Tātad šeit ir dažādas kastītes, Rīgas porcelāns, visādas lietas, kur es atradu vēl vienu interesantu lietu. Tas rozā, tas noteikti ir mans. Nu jā, tā, ka rozā viņa bija plēsta, riku kahla, ja gadījumā gribas nopirkt tādu neko. Nu, tiešām tas ir, jā, arī pulksteņu paradīze, pēc šitas ir kūkai, šitas bija tortēm. Nu tā, tas vēl mums šeit ir krēles, un kamera arī dažādas tehnikas. Nu, šeit ir tāds ļoti stingras metāts, pastieties, tas ir trauks, kaut ko ielikt, kaut ko izņemt. Tad šeit arī ir interesanta paplāte tāda, zils, tas jau mums ir saprotams, nē, tas nav, tas ir ļoti līdzīgs. Nu tā. Arī kaut kādi parfūmi, smaržas, Rīgas ceriņi, vecais iepakojums. Te ļoti daudz no rozes, nu tas, kas tev nav. Šo es atceros. Šis bija Zviedru vintage veikalā. Es kāpēc viņš ir šeit. Man ir ļoti laba atmiņa. Kad es eju visur vintage veikalos, es redzu, kas ir. Un tad tur varbūt arī lietas, kā cilvēki, kas saka, ne jau viss ir no viņa mājām pārguļot. Nu, šis tirdziņš ir tik liels. Nu, tātad mēs varam paskatīties vēl, kas tur varētu būt. Tā, ne, iesim tā papli. Tad šeit ir trauki. Nacionālā saga. Te kaut ko arī var nopirkt. Ļoti daudz, kur Raimonds Pauls. Jā, nu šeit ir arī paviljonā. Apakšā te arī var, te ir diski, plates, te ir vairāk mūzika, bet arī, protams, nu tad, kad tu gribi te nākt tirgot, var arī paņemt zem jumta. Nu, tas ir bijušies tāds mazais dārzeņu paviljons. Nu tā izskatās. Te daudz produktu no bērnības. Šitā kaste, atceries ar karamelēm. Šiški un miški. Tur ir apavi, glāzes. Nu ļoti, cik nu var būt vintage. Nu tad tāda sajūta ir mums šodien. Ko tavas bērnības salavēcis arī. Arī grāmatas, jā. Tāds. Arī parfūms, visas lietas. Nu, tātad, vienkārši es tādā tirdziņā, es jau, protams, eju tā pa riņķi. Paskatīties, te tur ir diski, te cilvēki nav speciāli filmēti, jā, jūs saprotat. Tātad šeit ir arī ļoti liels tirgus un katram iedalīta vieta. Ja tu gadījumā piedalies, tātad nolūdzu, tev ir iespēja. Šeit, kad tu piedalies, tas ir jau kopā ar, tepat ir sveces, jā, no mašīnām tirgot, tu tev iedala vietu, ja tu brauc ar mašīnu. Šeit ir lēles un figūras. Tā, nu tagad es atradu vienu lietu, kas varētu būt interesanta. Protams, kā jau jūs zināt, man ir kloizone. Jā, bet viņa tā vāze ir. Aizdomas, ka viņa ir nolaustas kājiņas arī šim. Nē, nav, darbojās. Tā ir tā vāze, bet pārāk viegla viņa ir. 10 euros. Tā kā arī ko vēl ir. Oui, c'est mais Tāda smuka liķieru kastīte. 2 euros, ça va, oui. Tāda kastīte, kur kādreiz ir bijuši liķieri. Tāda, iespējams, tas ir ķirsis, ļoti skaista. Nu, šeit ir tāda
franču produkcija. C'est 1, 2, 3, 4 et 5 comme ça. D'accord? Oui. Ļoti skaisti. Ну, я время приехал, прямой там. Nu, vienkārši, vēl ir nazis, ko es redzēju. Tas ir nazis, tas ir pagetē, jā? Griez. Nu, viņš tā diez vai jūs tagad viņu griezīsiet, Nē, nu, bet pats kā viņš kā eksponāts, jā. eksponāts, Un franču kas pie ir tam. rakstīts te Tūlīt nofilmēsim. Mario, jā, viņš kaut kur lietots. Un Jā. tas ir restorāns kaut kur sant. Un tas ir kādam franču restorāns, jā. Nu, skaisti. Mario laikam Jā, būs tas īpašnieks, kas tās bagetes cepa un grieza noteikti. Tā mēs plānojam, tā varētu būt. Tā, nu redziet, meitenes, šī ir pirmā diena šeit, tā kā katru otro svētdienu tu vari nākt šeit un arī kaut ko nopirkt. Tu vari atbraukt ar savām māju stīrīšanas produktiem, ko tu esi sakārtojusi. Reku vēl ir kloizones, bet tās jau ir vairāk jaunākas. Tad ir vēl ir kloizones. Viņi ir angļu laikam, bet Francija pirkt. Reku vēl smuka kloizonē. Bet tas viņa diezgan tāda paviegla ir. Arī pūdernīcas. Nu, šeit ir tāds smukais stendiņš, ja tu saproti. Šeit ir ļoti daudz kloizones, paskaties, arī šī melnā. Jā. Nu, cena arī. Un tad ir tāda skaista tintnīca, cik es saprotu. Kā ir? Nu, šeit ir arī binoklis teātrim, ja monoklis. Tad ir skaistas kastī etvijas, redzi? Etvija. Tad ir Christian Dior. Tad ir pasties kāda skastīta. Etvija arī, ja? Ja kāds kaut ko tirgo, pasties cik skaisti. Ja tev vajag etvijas, man ir mājās etviju kolekcija. Es arī kolekcionēju. Eku galda piedarumi, tur ir tādiem. Nu, šīs franču stūrītes man patīk pagaidām vislabāk. Да, tā, nu ir lieta, ciku skaista pudelīte. Tā, tad te ir skaista pudelīte, arī parfum. Tā, paskaties. Krājkasīte gos. Да, нет, я смотрел. Вот это? Нет, Коробка? Да. Un reku vēl viens produkts, kaut ko saēvelēt, atkal viss priekš virtuves, ja? Šito vispār Latvijā arī vai kapustu, šis varētu būt parmeģāno, varbūt, bet tā kā šeit ir tomēr Itālijas stūrītes, tad tu saproti, ne Itālijas, te ir franču, ja? Teiksim, visi no Francijas, tad ļoti kulturāli un franciski šeit viss. Philip, look at this. What do you think? It is like we have in garden. This is also for cheese. It is for formaggio. Yeah. It is, paskatīt. Jā. It is antique. It's real antique. Un more. Paskaties arī tiem, kam kastītes patīk, iebrit poka kastīte, pasties kāda. Kaut ko ielikt, kaut ko ieņemt, kaut ko naudu krāt. Un tad vēl arī ir māksliniekiem, redzi, tā kā man, ja, māksliniekam tad ir tāda kastīte priekš visām manām otām. Nu, bet Ķīnas mākslā šīs otas nestāv tādās kastītēs. Tas vispār domā, cik krāsām laikam. Bet Ķīnas mākslā šīs otiņas karājās. Nu, ļoti skaisti. Šķita tāda interesanta lieta, pasties tāda pudernīca. Tā kādreiz bija kādai dāmai pudernīca, tur ir lūpu krāsa un pat ir spogulītes. Paskaties, cik skaisti.
šis ir tāds, nu tā kā ļoti frančus. Tas skaists. Какой сервис у моего мужа. Я смотрю, и шоколадка, Look at и this. кофе. Yeah, it is really beautiful. Вот Very это вот beautiful. This is really Я в art. надежде на обратный сервис. This is Не всегда. binoculars. This is for theater. Look at this. Arī, ja tu gribi iet uz teātri, kur var atnākt nopirkt binoklu kādu. Arī. Un šeit, protams, ir arī interesantas. Reko vēl viens. Ziloņkaula Francijā. Ko atkal franču. Bet cikot meitenes, paskatieties kāda lieta. Tu ej uz operu, teiksim, tad tev ir iespēja paņemt. Ну, может быть, просто хотела это. Paskatieties, kādas lietas šeit ir. может быть две формы. Ее сделали здесь. Jā, šis ir skaists arī. Šitas ir А у нее отломан. Šitas ir, jā, ļoti smalks. īstais ziloņa Jā. kauls. Tas ir pirmkārt. Un otrkārt, kā viņš ir Нет, я понимаю. vecais. Jā, protams, ka mēs redzam, ka tas ir antīk. Viņš jau ir antīk. Сделали Бастилию, взяли или нельзя? Viņš ir ļoti. Tā kā pirmo reizi es esmu aizķērusies tik ilgi vienā stendā, tāpēc, ka tiešām šeit ir ko redzēt. Šeit ir ko Ir normāli darbojas. vēl rāda, jā? Šito skrūvīt. Ok, jā, bija Vajag looking. skrūvīt, pieskrūvīt. Ok. Pagaidiet, te ir kur augšā viņi Kas ir līdz skrūvītiem mums pieskrūvēs. Tūlīt mums te ieštelēs, tu redzēs, varēs pasties, kā tā var. А, если ты набрелишь, да? nav Jā. brīvs. Tur pa labi Kaut ko. jāgriež. Jā. Stipri jāgriež. Klasiski pa labi. Tad man vajag citu instrumentu, man vajag nazīšu. Nazis, kas dara visam. Man liekas, ka viņš ir atdūries jau. Tad ir labi. Jo es negribu to vītni tev kaut kā noteikti. Tā, Tad viņš ir. Te kaut ko paskatāmies. sarakstīts, redzi, kas tur ir sarakstīts. Nu, redzi, kā ir arī telefoni. Tagad paskatāmies. No, you can see. Tagad manam vienam. If you go to theater, you can see. What you think? Так может быть. Но тогда It's not need go. You can turn. You can turn. Yeah, no. It is real. Forpoš. Jā, nu redziet, meitenes, šeit ir ļoti burvīga lieta. Franču, vintage un antīk. Bet jau tie, ok. Jā, tad mēs te noliksim šeit. Tā kā meitenes, ja jūs gribat, jūs varat atnākt. Šeit tiešām ir franču stūrītis un tiešām skaisti viss. Man patika. Pirmo reizi es biju tik ilgi. Paldies jums. Es biju tik ilgi un nostāvēju šeit. Nu, teiksim tā, tad, redzim, cilvēki dzīvo Latvijā, atbrauc un dzīvo arī Francijā. Un, protams, Francijā atved arī, Francijas darāts lietas. Ja tu gribi atrast franču lietas, tad ir lūdzu franču karogs. Šādas lietas ir retums, teiksim, mēs tikko bijām pie pārdevējiem un tiešām tu jūties tā kā Francijā. Tas ir tiešām izmeklēts antiķi un vintage, antika un vintage. Tagad mēs esam nokļuvuši atkal atpakaļ Padomju Savienībā, arī ko mēs jau redzam zivi. Šī zivs arī kas katra mājās, bet šī zivs ir no Krievu zivs, tā nav Latvijas zivs. Latvijas zivs izskatās savādāk mazliet. Nu, arī dažādas figūriņas arī, ja. Man ļoti patika franču stūrītes. Mēs pastaigāsim, mēs, protams, arī atgriezīsimies. Šeit arī, tiksim, mēs gatavim tā pa riņķi. Arī tādi gleznojumi šeit ir. Kristāla ķēdes, čāņi. Te ir bižutērija meitenes, paskatieties. Cik skaisti viss, kas visādi sīkumi, labumi, smuki kastītēs, labi pārskatāmi. Viss tas, kas ir iespējams. Tiem, kam nav, bet es jau zinu, ka visām ir pilna māja ar dažādām lietām. Ir ko vēl somiņa. Paskaties kādas, jā, ļoti skaista meitenes, redziet. Tā kā
roku darbs, tādus roku darbus arī mēs ražojam. Liku māksla, abstraktā māksla. Un tātad tirdziņš, var cikot tirdziņa platību, ja, kā mēs varam jums parādīt. Teiksim, tas ir šeit. Tas ir šeit, tas ir šeit. Tā kā tad, kad trešdienās tu nāc uz šeien, tad ir dārzeņi, jā, gaļas desas. Un tagad te ir kaut kas cits. Jā, nu, franču antīkās lietas bija daudz. Un protams, cenas kādas viņas ir. Šeit ir pilnīgi, te jau ir riktīgi Padomju Savienība, te tāds. Tad šeit ir, šeit tādi komplekti redzēti. Kaut kas tāds, kas pilnīgi galīgi man iespaidotu. Pagaidām es iespaidojos no franču. Un man patika tur tāda viena pūdernīca. Bet es esmu pārdomājis, es kolekcionēju arī etvijas, man ir sudraba. Bet arī kur odekoloni. Rekur Krasna Moskva efekti, paskaties. Rekur vēl ir. Šeit ir tādi parasti galdiņi. Te arī dažādi produkti, zaķi, kaķi, rekur rumačkas tev ir. Tādas vai skūves, viss pilnīgi nozīmītas. Šeit ir tur, kur ir jau uz galdiem. Kam nav galdu, ja, teiksim, mēs brauksim ar galdu, ja mēs brauksim. Protams, ka mums te ir interesantas lietas. Trauki tā jau es jau, kad eju, es jau pa gabalu redzu, kur jau ir ārzemju, kur ir pavisam tāds vietējais, kurš ir tāds mūsu ražojums, tomēr pieredze laika gaitā. Ja tu kādreiz kaut ko ieraugi, kaut kas tiešām baigi skaisti izskatās, tad ir cena. Reku vēl viens, vēl arī Bosch, vēl arī Boch, Karusel, Bonečaina. Cik maksā jums lūdzu šis? 7 eiro meitenes. Vēl arī Boch, jā. 25. Jā. Kas tas ir kaut kas? Rozentāl. Reku meitenes Rozentāl. Посмотри, какая красота. Reku ir, te jau tātad saprotat, jā, kā, reku vēl arī Boch, ja tev vajag. Tā ir tāda šālīte, tā kaut ko tur uzlikt. Mazugradzentīņu pie gultas, teiksim, tev būtu forši. Tādas lietas, tas tā forši noformēts uz sarkana galdauta. Rekur tas ir domāts, jūs zināt, jums ir viens viņš tikai, jā? Tikai viena. Tas ir domāts uz galda, saproti? Tā, nolikt, ja tu nezināji. Jā, mums tādi. Tur kaut kas rakstīts. Silver plated, jā. Tā iedomājos, ka tev tā mājās ir. Un reku pārējais šeit arī tāds galda klāšanai pasties. Tādas interesantas. Ko vēl ir tāds vārciņš? Jā, smuki. Un tāda, kam patīk tādas kastītes arī. Tabletņica tā kā viņa, jā? Paskaties, cik smuki ir iekšā. Tādas ļoti skaistas lietas. Paskaties. Tā ir Rozentāls. Reku vēl meitenes, tā kā ļoti bagāts tirgus, es jums teikšu, paskatieties, vēl ir Rozentāls. Tas ir sālim. Abi divi komplekti, paskaties, salt un pepper. It's for salfetten. Yeah, exactly. Yeah. Kitchen table. For kitchen more, it's butterflies. Jā. Šitai ir divi gabali. Kas tas ir? Zaičiks. Nie, kenguru. Kangaroo. Look at this kangaroo. Oh my God. Kangaroo. Yeah. Useful for those kitchen. I don't use these glasses. These candles, this box. Šitai Wilson Lambert.
Lamberts, St. Lambert, rekomendācijas dārgā vāza, kā saka, no dārgā gala. Arī dārgais veikals. Ļoti dārga, Nu. 50. Jā, bet veikalā jau ir savādāk. Riku vēl skaisti mazie šķīvīši. Arī kur ir. Komplekta tikai 5 personām. Ja? Ir komplekts, jā. Tas ir un Тулик meitenes. Птичка какая, хорошо. Putniņi. Nu, Riku vēl tie skaisti, Riku vesela kaste ar putniņiem. Tāds ir. Nu jā, kādreiz, kad tu ej uz veikalu, vajag parakņāties. Riku vēl ir rotas un viss kas. Nu, ļoti skaisti. Mums arī viss patika vāzes. Nu, tā kā, ja kādreiz nāk, ja gadījumā šodien jums ienāk atnāk. Patīk atnāk. Jā, es uz viņu ar skatījos jau pa gabalu. 30, jā. Jā, skaisti. Kur ir Belgium. Jā, cik maksā viņa? 70. Meitenes, redzēt, kāda vāza 70. Jā, nu var redzēt uzreiz. Nu, šis arī līdzīgi, jā. Bet zelta nāļa, viņi jau pa gabalu varēja redzēt, ka nāc. Jā, nu redziet, meitenes, kas kādi antīki brīnumi šeit ir. Šeit ir arī, nu, ir ļoti daudz. Ir ļoti daudz, vienkārši, ko tu gribi pati. Un mēs... Tātad mēs ejam tagad vēl tādā apgaitā. Mēs tā nelēkājam, mēs ejam pa... Jā, kas man patika, tas ir latviešu stūrītis. Tas ir arī. Te jau atkal jostas un visādas pulksteņi. Viss. Šeit ir arī brīnumi, gradzeni, naturstones. Tā. Tā, nu ko jums varu pateikt? Nu, tātad tirgus ir tik liels. Viņš ir tieši tādā pašā vietā, kur parasti trešdienās ir gaļa. Tur, kur parasti tirgo ēdienu, tad trešdienās tu nāc nopērc pārtiku šeit. Un katru otro svētdienu šeit ir arī antīkais tirgus. Tātad, piedāvājums. Riku vēl ir tās figūras. Līdzīgi manējā, bet manējā ir uz postamenta, tā kā tas ir kaut kāds cits darinājums. Nu, nenoskatīties, kā saka, nenobrīnīties, cik daudz viss, kas šeit ir. Tā, lelles, mēs apstājamies pie lellēm, tad ir karotītes. Es tādas servīzes redzēju, viņam cena 50, 20 eiro lētāk nekā internetā bija pa 70. Līdz ar to nevienmēr tu arī šinīs tirdziņos tu vari nopirkt arī lētāk, un citreiz tu vari nopirkt dārgāk. Tev vienkārši jāzina tirgus, jāzina, ko tu pārdod. Un ko vēl ir rokas sprādzes, tad es jau zinu, ka jums pilna māja ar visu, ko. Riku vēl viena kloizonē, 40 eiro maksā mazā kloizonē. Tāda. Arī vēl viens binoklis, perlamutra. Ja gribi iet, tā kā neviens jau tiem binokļiem nekur laikam neiet, tad visi skatās bez. Riku tāda antika somiņa. Tā nolikta tāda Melchiors, nav sudrabs, būtu laikam baigi paglabātam. Tas šeit arī tāds art nouveau stiliņš, bet arī mūsdienu tāda ražojuma, kas bez sīmolkiem. Pingvīni, bet es meklēju fazānu, teiksim, ja? Have you seen fazānu? Fazāns seen? Un ko viena tāda smarža pudele, tāda bohēmas stikls.
Nu, šitas jau vairāk tāds figūras, bet fazānus es neesmu redzējusi. Es meklēju fazānu. Jā, jā. Kādreiz tu arī paskaties uz visiem pārdevējiem. Tad tu paskaties, ko cilvēki tad ir, ko arī cintars kaucēm. Tas ir tādas brošas, un tas ir tiem, kam gribās cintaru. Nu, dzintars nav man sakmens, kaut gan visi piedēvē viņam spējas. Tā, kur ir zirgam iemaukti. Kur vecas slidas, vecā typing mašīna, rakstā-mašīna. Tad es tā kā staigāju, visi te šķauda, man te visi apšķaudīs. Nu, kur šeit ir arī komplekti, trauki. Un kur ir stela, arī komplekts, jau redzēt, brūnais šķivītis. Un kur vēl ir stelas, tautiskais. Это был на каком то ли ресторане, то ли на столах вот такие простые делали. Tā kā Rīgas pirmā šķirapas tie stāvēja kafija, espresso, ausma, jā. Ir vairākas tādas. Espresso rītam, paskat, cik laba. Ja jums tieši ausma interesē, man ir vēl dažādi duetiņi, nav izlikt. Es tā skatos vienkārši. Cik maksā tāda? 2,50 krūzīti. 2,50 krūzīti. Man ir 6 gabalas tādas. Jā. Šobrīd ir. Ja ir vēlēšanās vienkārši pausmas dotiem, es varu parādīt, ir vesela kaste ar viņiem, kur jūs varat skatīties un varbūt kaut kas interesants atrodāt. Tāda stilīga. Maiga, interesanta, tāda neuzkrītoša tāda. Neredzēta, parasti jau visur ir zināmas ausmas, kādas ir pieejamas. Tā, kas vēl te ir, tā tas nav. Tas ir nav. Reku vēl vasara, mums arī šitāds ir. Ну, сколько дешевле? И сколько вы будете брать, и сколько Tad дешевле? rekur ir, ko stela. Ar visiem šitiem tiem. Выбрать, чтобы там клеймо, например, Да, можно будет выбрать 3. Stela. Да. Reku vēl mani mājās tāda 3, 6, 8, brūnā. 6%, 15. серьезно. А какая будет серьезная скидка? 12. Oh, you ready? Okay, we go. This is for espresso. Это получается 2 евро единица. 2 евро единица. Ну, хотя бы. Okay. Да, конечно, да. Kur es tev parādīšu, kur AG Fans. Skaties, ja, Matija, ne Dysons. Padomu laika Dysons. Tad ir vēl tādas kastītes. Nu, tālāk nākošā daļa, tātad trauki, vāzes, dekori, tātad skaisti. Nu šī vāze. Šis ir domāts, kur ielikt puķes iekšā. Tāda kāda cena 20 eiro viņam ir. Paskaties. Tā. Es pat nemaz tā neko nazis. Jā, gribējās fazānu. Fazānu nav pagānu. Fazānu. Filip, you know fazānu? This bird with long tail. Es tādu meklēju. Tas ir fazāns? Nē, tas ir fazāns. Nav. Nē, tas parot. Tas ir papagailis. Parot, reku vēl. Papagaili ir, bet man vajag vai fazānu vai pāvu. Reku mākslas darbs. Redzi, kā cilvēki sēž, te jau, kad tu redzi šos produktus, te jau redzi, ka tagad šeit ir šie produkti, ko tu tagad vari redzēt. Tas jau ir ļoti dārgais, kā saka, atkal stirdziņam. Reku kaķis, kur arī pilnīgi tā kā dzīves, paskaties. Un tu vari redzēt arī
Nu, ja tev vajag mājas interjeram, paskaties kāds skaists. Tas ir kaut kāds franču, tas smuka. Paskaties, nu te izdāv. Jā, bet var redzēt, ja? Nu, ja tev vajag dāvanai, paskaties kastītē. Красота. Ja? Nu, un tad ir arī rotaļlietas, protams, jā, mašīnītes, atceries, ka tam jaunībā un bērnībā kolekcionēja to visu. Tad ir arī slidas,